Jau kaut kas daudzās pie durvīm. Bērām durvs. Ne jau zem galda. Nē, nē, pie durvīm. Paskat, paskat. Tik spīdoši, kā sniega karaliene arī šajā gadā Alice Kinzule. Lido uzturs speciālisti ir klāt šeit. Labdarības maratona dod 5. Studijā dāma, kurai mums ir jāsaka paldies par to, ka mēs vispār eksistējam. Nu tieši 3 DJ eksistējam, jo vienā brīdī tas spēks un prieks varētu arī ņemt un izzust. Ja nebūtu Alice tu, kas sastād mums tos kokteļus, kurus mēs te dzeram. Nu vispār jau mazliet spēc viņa vajadzētu, jo pasies Magnus pat kājās nepiecēlās dāmu atnāk. Izgāzies kā veca sēta. Jā, mūs var redzēt video. Nezinu, vai tas ir spēks. Tur jau audzināšana tomēr. Mieru. Kas tas tagad būs? Atnāk te divi no rīta un kaut ko sāk stāties. Jā, bet tas ir tāds deja vu, jo pirms gada bija tieši šī pati situācija. Es izrādu savu milzīgo patiku pret smūtiem. Tikai tev bija salaveču džempers ar tādu degunu un tu biji šeit. Šādā pašā pozā. Ir lietas, kas nav jāmaina. Alise, ja nemaldu, mēs trešo gadu esam kopā. Trešo, nevis ceturto. Trešo gadu. Laiks skrien vējas pārniem. Un es lasīju pirms pāris nedēļām tavus kokteļa recepti, es domāju, nu gan Alice ir pārspējusi pati sevi. Tu biji sadrukājusi, ja nemaldos, kaut ko pēc 30 receptēm? Visiem šai nedēļai. Nu jā, nu saproti, jums jau tie kokteļi sanāk, nu dienā 5, ja mēs pareizinam, nu tad tie ir 30 pāri kokteļi, nu un katrs nu ir atšķirīgs. Nu un tad nu es ļāvu vaļu fantāzijai. Šoreiz gan tie kokteļi ir tādi, ka man pašai gribas nogaršot, kas tur sanāca. Jo varēja redzēt, ka tu ļauj vaļu fantāzijai, tas tiesa. Jā, bet es ceru, ka jums patiks, jo tas, ko es tur meklēju un atradu, nu man liekas, es ļoti ceru, ka jums garšos. Paldies. Nav svarīgi, vai viņiem garšos un patiks. Svarīgi ir tas, ka klausītājiem, skatītājiem un mums, kas mēs esam viesi, patīk. Jo es šodien to Magnus sejas izteiksmi, ko es redzēju, es neaizmirsīšu nekad. Tas pirmais rīta dzēriens bija baigi labais, man ļoti garšoja. Bija labs. Smiktīgi. Nu jā, es varbūt varu pastāstīt nedaudz, ko es... Tur bija ingvers, vai ne? Tur bija ingvers, noteikti. Man patīk ingvers. Nu jā, ingvers, tad ar tonus viņam rītam, jā. Nu lūk, es varu pastāstīt, ja bija... Droši, stāsti. Tas, ko es varbūt šogad pieliku klāt, nu tā jums, protams, ir augļu dārzeņu miks, sēklas, rieksti, graudaugi, tas viss, kas jau bija, daudz dažās, visas koči un šī sēklas, jā, tā nu ir. Tas, ko es jums jaunu pieliku klāt, ir kaņepju sēkla. Nu, es meklēju kaut ko tādu, lai mums būtu kaut kāds tāds spēks un enerģija bišķi lielāka. Nu, un tad ir baobaba pulveris, kas man ir jaunums, ko es atradu, es rakstīju Google, kas nu būs tas, kas jums iedos vislielāko enerģiju un tādu tonusiņu. Nu, un tādu, nu, es jums pieliku klāt arī šādu izejvielu. Nu, lūk, un tad jums, protams, būs daudz dažādas garšas. Es spēlējos ar garšvielām, mēģināju radīt arī kaut kādu Ziemassvētku noskaņu. Šito arī varēja rītā just? Bija, šī rīta kukčikā, jā. Bija ļoti labi centos. Nu, lūk, un man liekas, ka būs interesanti. Es ceru, ka jūs būsiet smaidīgi pēdējā dienā. Mēs satiksimies 23. decembra rītā, Alice. Nu, tad paskatīsimies, kā mums būs gājis. Mēs ar Magnusu esam tavi labākie skolēni, ja tā var teikt, neesam nevienu kokteili izdzēruši starp 2-5, nevienu smūti, nu starp 2 dod 5. Es teiktu, ka katru gadu es dzēru tos tikai dod 5 labdarības gada normu. Paga, bet jūs pirmajos gados, es atceros, izskanēja tāds teksts, ka mēs pat sākam domāt, ka droši vien arī pēc tam... Meli. Mirkļu vājums, naivums un pieredzes trūkums. Daudz visu par šo varētu stāstīt, bet nē, paldies, man pietiks 23. Es no šī atkal atsakos vismaz uz gadu. Bet šis ir, man liekas, šī ir forša tradīcija. Daudziem joprojām ir jautājums, kāpēc tad jūs tā darāt, bet man liekas, ka Alice ir forša pirms svētkiem, pirms visi tā, kas tūdaļ notiks uz galdiem visā Latvijā. Ir arī ja tu neesi iekšā stikla studijā, ir forši, man liekas, tieši šajā laikā nedaudz vieglāk padomāt nu, par uzturu, par to, kas ikdienā tiek uzņemts, un tam par godu es saprotu, ka šogad arī diezgan padaudz sociālajos tīklos tavs kokteļa recepts tiks publicēts, tā kā sakojiet droši 5LV visur, kur vien mums var sekot, un jā, uzjaucēt arī mājās pa kādam Alice kokteilim.
Jā, nu tas ir tāds pārdomu laiks, ka tiešām, jā, par ēdienkartu noteikti varētu piedomāt. Tas, kas jums ir tāds super smagais maratons, jo gluži 5 kokteļus dienā, nedēļas griezumā, nu tas būs tas, kas varētu būt diezgan pasmagi jebkuram. Nu, sevišķi vēl jums ar visu šo te lielo fizisko, psiholoģisko, mentālo slodzi, bet noteikti to var paprovēt. Un, jā, pamēģiniet. Jums patiks, varbūt iepatiksies uz visu gadu, es domāju, uz visu gadu līdz gadu beigām. Alis, prieks turpināt ar tevi sadarbību, Lido Ustars speciālists Alis Kindzels šorīt ciemos pie mums. Alis, dod arī tu mums 5 un tiekamies 23. decembrī, cerēsim, ka tiešām viss ar kokteļiem būs vislabākajā kārtībā arī šogad. Labdarības maratons dod 5 no 17. līdz 23. decembrim. Latvijas Radio aicina būt kopā pa īstam.